Jocīga padarīšana ir tā ziema. Katru gadu viens un tas pats, un arī šis gads, protams, nav nekāds izņēmums. Līdz ar pirmajiem sniegiem vai pirmo salu, diemžēl mūs sasniedz bēdīgas, traģiskas ziņas gan par dzēstām dzīvībām, gan stiprākiem vai mazāk nopietniem ievainojumiem. Nemaz nerunāsim par sasistām bleķu kaudzēm. Normāli būtu, ja domājošs cilvēks no tā visa izdarītu kaut kādas secinājumus un nākošā savā izbraucienā dotos nedaudz piesardzīgāk. Nu, skarbi skan, bet vismaz mācītos uz citu sliktās pieredzes. Taču nē, mēs metamies internetā komentēt notiekošo. Lielākoties mēs komentējam un stāstam par sēnēm, kas velkās pa priekšu un par to, ka ja nu tu galīgi esi nemākulis un neiet ziemā braukt, tad varbūt ir vērts braukt ar sabiedrisko transportu. Tik tālu viss būtu forši, ja vien ne katra šī te komentāra nobeigums, kas parasti ir sevis lielīšana. Nu, piemēram, klasiskais variants, ka es ar savu milzu pieredzi un prasmi pat ar plikām vasaras riepām uz Jūrmalas šosejas esmu visātrākais, vai arī tas, ka es ar 130 km stundā braucu pa jebkuru ledu un man viss ir štruns, un tas ir tikai tāpēc, ka es māku braukt, bet pārējie nē. Nu, jā, manuprāt, visi tie, par kuriem mēs saņemam skarbas bēdīgas ziņas, ir pēdējā savā braucienā devušies tieši ar šiem vārdiem. Labāk iebraucam servisā, lieku reiz pārliecinamies, ka mūsu auto ir pilnā kaujas gatavībā doties šajās ziemīgajās ielās. Un braucam prātīgi, jo uz turienu mēs visi paspēsim, steigties nevajag. Bieži mūsdienās negadās sēdēt šādā automobīlī. Nu, jā, ja mēs atceramies, tad pirmsākumi it kā cēlušies no kara aviācijas lidmašīnu dzinēja būvis. Tiesa gan cita versija vēsta, ka šim sābam ar to sābu neesot nekādu sakaru. Nu, lai viņi paši tur tiek skaidrībā, kā tas viss ir sācies. Diemžēl sāps Latvijā ir ar vienu mazāk un mazāk. Nu, pasaulē arī, jo, kā mēs zinām, sāps ir piedzīvojis ļoti grūtus laikus. Mainījušies gan saimnieki, gan mēģinājuši uzrasties jauni. Uzradās vairāk Ķīnas saimnieki potenciālie, bet tie nepatika Zviedrijas valdībai. Pēc tam uzradās arī ar mūsu leģendāro Kraibanku saistīts uzņēmējs, kurš gribēja ražot sābas arī. Tur nekas nesināts. Nu, kā nu ir, tā nu ir, bet konkrēti šajā gadījumā 1,9 litru turbo dīzelītis, balta apdare, salona. Nu, vārdu sakot, ļoti glīts auto. Jā, nu, daudziem tas vēl līdz šim brīdim ir tāds kā kūta auto, un man ir prieks, ka cilvēkiem nav bail iegādāties tādu mašīnu, kur šobrīd jums vairāk neražo. Kāds šis auto ir saglabājies līdz mūsdienām? No ļoti, nu jau tālā, kāda 2008. Gada, to stāstīs savu amatu lietpratēji abi Jāņi. Es staigāšu līdzi un uzmanīšu, lai viņi stāsta patiesību. Braucam uz pacēlājiem. Jāni, tu māki labot kuģus. To es zinu un to mēs noskaidrojām arī diezgan tā publiski. Ir tāds brek. Vēl tu māki labot automobīļus. Arī šo to māk. Tā sanāk, ja? Vai tu kaut ko saproti no lidmašīnām? Nu, principā, lidmašīna. Nu, jā. Tāpat laiva tikai lido pa gaisu, vai? Lidmašīna, kā laivai, īstenībā dzenskrūves darbība un lidmašīnas spārns ir vienkārši pretējas lietas. Bet identiski tie paši leņķi, tās pats darbības, tāpat ir nu, viss tie paši, nu, viss tas pats, tikai uz otru pusi. Tā jā, tu kaut ko no sāba arī sapratīsi, tāpēc, ja godīgi, ka tas ir sābam, nekāda sakara. Nē, absolūti, lidmašīnām, ja kas sākot, ne, viņam sakara nav. Ar šo te var paspīdināt tumšās vietās. Arī es kādreiz sapņoju, lai man tās vērts būtu, jo paskatīties dzinējām tajās vietās, kur vienkārši nav piekļūstams. Matverot tā vaļā, šo var paskatīties cilindrā. Var paskatīties kārbai zobus par eļas korķiem un tamlīdzīgi. Tu redzi, tu var apstīt to, ko, kas nav redzams. Un, nu, to defektāciju veik krietni vienkāršāk ir. Un tagad tev tāds vērķis ir, bet tev vairs nav sapņa? Man ir citi sapņi.
Tātad ar šo mēs varam palūrēt, kādā stāvoklī ir teiksim, sadales velvei virsmas taskarus parasti, tā kā nav redzamas. Švīks ir, bet nekas krimināls. Pamēģināsim tikt diņāk palūrēt viņam arī. Pie izpūtēja galu nevar tā tikt. no laba rita jau. Nē, tad dzinējs iekšā arī nav piekvēps, visi baigi forši, visi ir labi. Švīkas, nu, teiksim, šitam rokerī ir ļoti mazi. Principā ir tā, ka, nu, cik mana sāvēm sanāca ņemties, ļoti, nu, nav daudz, jāsaka tā. Sāva vispār Latvijā nav daudz. Jā, bet šim, viņš ūdens tosola sistēmas caurul sarūsējusi, jo viņš neļojās, nepuņķojās, viņš ir, nu, viss viņam ir labi. Tā ir normāla mašīna. Nu, viņai ir savi niķi, savi stiķi, tā kā lielai daļai autiņiem visādi ir. Bet šeit, šitam auto, nu, es teiktu, tas ir tāds, nu, ekstra jau. Redzēji? Pilst uz galvas ziemārā. Sāls. Stāvbremzes trosē kronšteinu vajadzētu steigu. Piemetināt citu, nomainīt vai risināt, jo tas pa zievu viennozīmīgi nokritīs, tā trosa vilksies pa zemi. Šī pusē tieši tas pats viņš ir nu, ļoti trauslis. Jā, nu runājot par stāvbremzēm, tagad, kad ārā ir pļūra, sniegs, ledus un augsts, stāvbremzes vispār vajadzētu kaut kur kādreiz raustīt? Nu, es nedomāju līkumos, Viņa nedrīkst nelietot, jo tad viņa tiešām būs sūk. Viņa stāvbremzes ir tā, ka viņa vajadzētu rudenī savest kārtībā, ja viņa ir kaut kas, nu tās trosas nav labas. Un viņa vajag lietot regulāri, jo savādāk viņa tas sāls, tas, kas nav garšīgs, tur tiek iekšā, izdara savu darbu un tad viņa nospied to stāvbremzi. Bet uz nakti labāk tomēr nevajag? Nu, uz nakti gluži nē, ja ir iespēja. Tas saka, ka, ja pieņemsim tev autiņš ir automātisko kārbu un tev viņš uz nakti liekas slīpumā, tev jāliek tā stāvbremzi, jo katru reizi raujot no parkinga ārā kārbu, čakarē kārbu, stāvbremzi ir jāstrādā. Bagažniekā ķieģeris var vadāt līdzi. Jā. Aizmugurējies vispūtē gumijas. Ir gana paļurkātas jau. Viņas nav notrūkušas, bet nu, tās varbūt vajadzētu uzlikt jaunas, jo viņas, nu, viņas tik vienkārši varētu noņemt gan tagad nost. Kad, nu. Ka viņas arī pašas kādreiz var vienkārši noņemties nu, nost? Nu, tik varbūt gluži ne, bet nu, viņas gan vajadzētu pamainīt. Labi, paldies tev par šo interesanto stāstu. Tādas ekskursijas ir foršas, jo nu. Lai arī Latvijā viņu nav daudz, bet interesanti viņi ir. Jā, nu žēl, ka viņiem tur tā viss tas, nu, tās ražošanas, viss Skandināvijā netik forši, netik viss. Šie, nu, bet šie ir ok, jā, teiksim tā. Labi, paldies tev par to. Jā. Akumulātori mums ir aktuāli sākot pat no kaut kādu oktobru un beidzot pat vēl arvien ar aprīli. Nē, nu nav jau tā, ka pēc tam viņi nav vispār vajadzīgi. Bez tiem neiztikt nekad, bet nu vismaz tad varbūt tas nav tik ļoti aktuāli. Man atkal ir izdevies šeit uzaicināt API motors pārstāvi, akumulātoru tirdzniecības vadītāju Māri Levan. Kā izvēlēties akumulātori? Pats galvenais mums jāsaprot, vai tas gadījumā nav AGM vai EFB tipa akumulātori. Tie tādi saīsinājumi no angļu valodas, ja? Tāpat svina skābes akumulātori, bet nu, tomēr ar speciālu konstrukciju, kas ir domāti gan start-stop sistēmu ja, automašīnām, gan jau automašīnām, kas ir aprīkotas ar daudz un dažādiem elektropatērētājiem un ieklausoties, ja auto vadītāji, ja jūsu automašīnai ir bremžu reģeneratīvā sistēma, ja, tā ir tā sistēma, kad arī bremzējot tiek uzlādēts akumulātors, ja. Tad viennozīmīgi tas ir uzreiz AGM tipa akumulātors. Akumulātoru izmēri ir standartizēti, ja, pārsvarā visiem ir viens platums, ja, tie 175 mm izņemot.
Nu, dažas Japāņu automašīnas, ja, Hondiņām ir ļoti šauri akumulātori. Un es tomēr pārstāvu šo viedokli, bet te domas dalās, ja, es uzreiz saku, es pārstāvu šo viedokli, ka tomēr mums ir jāmēģina mūsu automašīnā ielikt pēc iespējas lielākais akumulātors, kāda vieta tur ir paredzēta. Nu, un tad vēl būtiski tomēr pārliecināties arī par augstumu. Kaut nedaudz, ja, bet redziet, šis akumulātors 15 mm augstāks, jo šis te viens no vadošajiem akumulātoru ražotājiem pasaulē vispār neražo šo želejas tipa akumulātors. Ja. Viņi tā kā varētu teikt pat pārlēca pāri tam, ja, ja šis ir svina skābas parastais akumulātors, ja, tad AGM tipa akumulātori, ko šobrīd jau tā es minēju, viss, nu, gandrīz visi autobūvas, jā, pārstāvi jau jaunajiem automobīļiem paredz AGM tipa akumulātoru, tad tur tas īsumā, tas princips ir tāpat, arī tur ir elektrolīts, jā, bet tas elektrolīts tiek iepildīts akumulātorā, kurā starp svina plāksnēm ir arī tādas, kā, nu, varētu nosaukt stikla šķiedras plāksnes, jā. Tad elektrolīts sasūcās tajās un būtībā akumulātors kļūst tā kā sauss. Ā, tur nežļunkājās šķidrums. Jā, nekas nežļunkājās un jā, arī pārsit kaut kur to akumulātoru pušu, jā, te nekas nelīst ārā. Darām mēs tā. Jānis Avotiņš, Avakars vadītājs, mūsu krāsu eksperts, virsbūves eksperts, tā jau nu būtu pareizāk, un sāpes. Patiesībā, cik es saskāries ar sāpiem, nu, baigās sāpes, viņiem tādas lielas nemaz tā nav. Nu, tādas tradicionālās, ja, kaut kādas, ja. Un tad, nu, ļoti iespējams, kā vienmēr ir kaut kas noteikti atcists, ja? Vai mēs to skatāmies vai neskatāmies, bet mēs kaut ko jau atradīsim, te ir kaut kas atcists. Ja? Piemēram, to, kas pārnes ir vaļā. Nē, viņš tas nav vaļā. Tas ir paspārnes, tā viņš nāk. Nu, paspārnes, jā. Jā, bet ja viņš pareizi šeit stāvētu, ja? Viņš jau tur nemet aiz. Nu? Nu, gribētos tā kā tuvāk viņu, ja. Tu tādu smuku mašīnu es atzinis, ja. Protams, melnu gribētos nopulēt, nomazgāt. Nu, re kā, nu, smuki šeit ir skaisti, ja. Te ir kāds draugs, kaimiņš vai ielas kopējais lietotājs ir traumējis aizmugurējā bamperu visā šīdī garumā, ja. Varbūt vienkārši gribējuši dabūt lielo klavieru iekšā, kas neiet, un tad... Viņu vajag remontēt, re, kur ir atstarotājs visis. Nu, tur es domāju, ka... Tas jau noteikti tiks darīts, tāda smuka mašīna ar šitādu sabojātu buferi diez vai brauks. Nu un šo var remontēt, jo te ir atspiests. Redz, viņam tā smuki tur būtu jāpieguļ, kad šito te izlabos. Tad viņš smuki tā piegulēs. Šeit nekrāsies visādi gruži netīrumi. Šeit ir saplēsts. Nu, to var remontēt. To var remontēt, protams, ja. Tātad skaidrs, tas, ka jaunu bamperi mums pagaidām nevajag meklēt. Nevajag meklēt. Varam tikt galā bamperi. Šito. Ir pastāv arī plastmasas remonti, ne tikai metāla remonti, ja, un to var darīt. Mēs zinām to, ka šis automobils ir nesen iegādāts. Jā. Mēs gan tiesa nezinām, no kurienes viņš ir nācis un pa kādiem ceļiem viņš ir nācis, bet jebkurā gadījumā šis laikam ir tas labais piemērs, kā arī lietot auto, var nopirkt labu, ja tu nu, neaizēji tā uz pirmo placi, nepaņem pirmo auto, ko pārdevējs tev iesaka. Un nu, ja rūpīgi skatās, pārbaud vēsturi, uzzina, kas ar viņu noticis iepriekšējā dzīvē, tad viss ir ok. Protams, protams. Nu, labi. Ļoti jauki, ka tādas mašīnas mums ir, vai ne? Jā, tas tiešām priecē un vēl jau vairāk tāda, kā teikt, nu gandrīz vai izmirstoša suga. Jo nu kas to zina, nu, kad mēs ieraudzīsim sāps, atkal? Sāps taču arī lidmašīnas. Jā, nu varbūt mēs nodzīvosim līdz tam, ka mēs ar tevi nopirksim pa lidmašīnai un tad runāsim jau par pilnīgi citām virsbūvēm. Bet tagad paldies! Labi. Ejam tālāk.
Mūsu eksperimenta automobīlis atkal ir ieripojis Krona apstrādes centrā, un atkal mani sagaida smaidīgais Raivis. Sveiks, Raivi! Ja kas, Krona viens no vadītājiem. Auto ir kaujas gatavībā. Es zinu, es esmu dzirdējis, ka tam pašam līdzeklim, ar ko parasti visi cīnās pret rūsu, ir vēl visādas citādas labas īpašības. To, kā apstrādā pret rūsu, to mēs kādu brīdi pastīsimies. Jā, tur acīm redzot, tas jau ir tāds nopietnāks process. Tas jau tāds, jā. Bet varbūt tās, ka tu varētu mums visiem pastāstīt kaut kādus interesantus knifus, ko mēs varētu sadarīt, nu tā, lai mums šī ziema būtu pietiekami droša. Ko es ieteiktu izdarīt, sagatavojot auto ziemai? Viena liela, laba, svarīga lieta. Ne visiem tie akumulatori ir tādi diezgan svaigi. Lielākā daļa, kā uznāk mīnus, tā nevar pielaist vai, tiksim, ātri izlādēs un tamlīdzīgi. Šis nebūs akumulātora uzlādētājs. Nē? Nē. Šis būs tāds pasākums, tas T40, kas ir arī dielektrics reizē, ne tikai pretrūst. Tas nozīmē, ka ļoti labi uzpūšot uz klēmēm, uz vadiem, viņš neļaus oksidēties un mitrumam tik klāt. Bet tur neaugstie baltie koraļu virsū, tieši tā, ja? Tieši tā, jo tiksim, nu, pie kaut kādiem mīnus 10-20 grādiem un pie mūsu mitruma, tas var nospēlēt nu, dažbrīd izšķirīgu lomu auto pielaišanā. Te tas varētu mūsu eksperimenta automobīlim būt ļoti interesants, jo kas ir interesanti? 7. Gadu iet oriģinālais fabrikā uzstādītais akumulātors. Un viss liecina, vismaz zaļais caurumiņš liecina, ka viņš vēl ies kādu laiku redzēs. 7 gadu, tas 7 gadi, viss cieņa. Nu. Bet tu nodemonstrē, ko mēs varētu izdarīt lietas labā. Produkts ir caurspīdīgs, nekā sarežģīt, vienkārši šādi te viegli uzpūšam virsū. Ja? Visur tur, kur ir, kā šis pasauli, pāriku piespiežos. Jā. Rekur šeit, ja? Rekur jau rastīs arī bišķīt klāt. Ja? Nu, nav tik traktoru, tas ir pārspīlēt, bet tas ir ļoti svarīgi, lai šeit nekur netiktu klāt mītrumiņš. Šādi te var rīkoties arī ar citām vietām, piemēram, nu, man te varbūt ne, bet tiem, kam ir svečvadi, teiksim, tur tādi svečvadi, brīvi pieejami. Jā, piemēram, saucamais farkops piekaps āķis, jā. Viņš šis laika ir pakļauts mitrumu dubļos. Arī tas štepsēls. Tieši pats tas šteker štepsēls, jā. Viņš ir no misiņa, man liekas, vai no kaut kā tam līdzīga, bet tur, nu, ļoti svarīgi to visu ir apstrādāt. Ne tikai, var jau arī tik pats kaut kādā uz mājas versijās paņemt, nezinu, sapulšu šeit iekšā, jā, preventīvi. Durvju apakšā ventilējumos caurumos, ja, lai mitrums tur neuzkrājas un neveidojas rūs un slēdzenes. Excelenti, vienkārši, jo produkts ir nesalstošs. Un tu, viņš lubricē vieļu. Tu apsoli, ka ja tagad iepūt, nu vienalga, pieņemsim, ja šeit iepūtīs iekšā, viss strādās. Ja? Nu nevajag pārliet. Viņam nav jābūt tur saliet. Nu ir bijuši gadījumi, kad pārliet, tad nav, bet tad mazliet luptiņu notīrot, viss aiziet, viss kārtībā. Kā jau tas ierasts, autodna.lv atkal dalās ar dažiem interesantiem eksemplāriem, kas visticamāk drīz vien nonāks tepat mūsu mīļajā Latvijas automobīļu tirgū. Gan tādi, kam odometra rādījums samazināts teju par 100 tūkstošiem nobrauktu kilometru, gan tādi, kas bijuši pamatīgi sadauzīti un tagad tiek pārdoti kā gluži, jauni un svaigi. Ne jau problēma ir tajā, ka automobīls ir nobraucis daudz kilometrus vai tajā, ka automobīls ir bijis iekļuvis kādā satiksmes negadījumā. Nebija jau nu tāpēc tūlīt šo automobīlu vajadzētu mest ārā un skriet pēc nākamā. Protams, ka automobīļi ir labojami un automobīļiem mēdz būt nobraukums. Taču galvenais stāsts, ko autodna.lv vēlas mums pastāstīt, ir tas, ka kāpēc gan būtu jāmelo. Cilvēks nopirks šādu auto un ātrāk vai vēlāk uzzinās patiesību. Labāk taču, lai viņš brauc ielās droši un zin, ka viņa auto ir salabots, savests kārtībā un kāds tas ir bijis agrāk. Mēs esam šobrīd Radex Europe slepenajā laboratorijā un kopā ar Jumāru Šefleru, kurš ir šī uzņēmuma T40
tehnologs un arī dzen amatniecības kameras meistars. Paskatīsimies interesantas lietas, kas būtu jāzina katram, kurš vēlās kaut ko pats padarīt ar savu automobīli. Labdien! Labdien! Es skatos, jums ir kāds ļoti interesants eksemplārs šeit priekšā. Jā, tev vispār ir vairāk eksemplāri, jā. Bet, nu, pirmais eksemplārs, ko es jums gribētu parādīt, jā, ko mūsu, nu, automīlētāji lielākais nedraugs Rūsa, te, nu, zinātniskā vārdā korozija, spēja izdarīt vispār ar metālu, jā. Tad vakar gādājot dažus paraugus, ar kuriem mēs šodien strādāsim, tajā kaudzītē atradu arī, nu, šādu veidu, ja, tik tālu jau sēstu lāpstiņu, ja, kad tas viss jau ir ar rokām nodrupināms. Nākošais eksponāts, ko es jums gribu parādīt, ir automobiļa spārns. Viņi ir tik līdzīgi, es jums nepateikšu, kuras markas tas varētu būt. Jā, un gan jau katrs atpazīst savējot. Jā, tā. Nu, mēs redzam, ka te korozija arī ir kārtīgi pastrādājusi. Es jums mēģināšu tā īsi, nezinātniski izstāstīt, kāpēc tas tā ir noticies. Labi. Jā. Tātad vispirms es apskatīsim, kas tā ir par detaļu. Tātad vai tā ir oriģinālā, jā, vai, nu, Taivāna saucamā. Pēc tā, ko mēs te neredzam. Ko mēs te neredzam. Neredzam, jā. Jā, un ko mēs redzam tikai tādu dažus burtiņus un cipariņus, jā, pēc tā varam spriest, ka tā nav oriģināla detaļa. Aha, citādi jā. Te būtu kaut kur virsū iespiests. Jā, būtu Toyota vai Audi vai tā tālāk, jā. Man ir tāds instrumentiņš, jā, ar kuru mēs varam nomērīt, cik tad biezs ir pārklājums, krāsas, biezuma mērs. Mhm. Jā, tad ieslēdzam, viņš pašreiz rāda nullīti. Uzliekam, dzirdam, nopīkstam, redzam 86 mikroni, šeit redzam 92, šeit redzam 78, jā. Tātad pēc visa spriežot, tur krāsotājs ir uzklājis ne tikai laku un krāsu, bet arī grunti. Viss it kā ir bijis pareizi. Nu, nav apstrādāts, iekšpus nav bijusi apstrādāta ar kādu no pretrūsas līdzekļiem. Kādiem vaskiem un tā tālāk. Apstīsimies, kas notiek priekšpusītē. Priekšpusē mēs arī tūlīt pamērīsim, cik tur ir tas biezums viss. Tā, te ir 122, 130, 146, nu, te ir 119, bet nu, visādā ziņā tur ir diezgan biezs slānis. Tas nozīmē to, kad it kā darīts ir, materiāls ir tērēts daudz, bet vai ir tērēts pareizais materiāls? Ir automašīnas, kuras var patikt, ir automašīnas, kuras var nepatikt, bet ir automašīnas, kuras ir vienkārši jāciena, tāpēc, ka viņas tādas ir. Nav daudz maz tādu nodeļu. Viens no tiem ir Saab. Saab savu laiku teju vai tā tāds kulta automobīvs. Un tā kā mums šoreiz ir vajadzīgs Saabs, tad es nācu nekur citur kā uz autoizsoli.cv pie Aivara Liepiņa, kurš ir šī uzņēmuma vadītājs. Sveiks, Aivar! Sveiks! Vai tev ir Saabs kāds padomā? Jā! Varbūt jau pašam kāreiz arī tāds ir bijis. Zini, nē, man pašam nav bijis šī tāda lidmašīna. Jā, bet sāpīgi tas, ka laikam jau arī nekad vairāk nebūs, tāpēc, ka, nu... Nē, tu kā jau nav tik traki, redzi, vēl jau var nopirkt. Es saprotu, ka tu esi atradis pēdējo mohikāni, kurš vēl bija ar zviedru karogu. Nē, nu labi, zviedru karogs jau tur tāds blāvs, jo fonā General Motors, bet... Nu jā. Mūsu gadījumā...
ir arī Saabs 9.3 ar 1,9 litru turbo dīzeli. Nu, tad varbūt pastīsimies, kas ir šis no tālā 11. gada. Jā, nu šis ir pēdējais 11. gadā, kas ir jaunāku izgājis, vienkārši nav. Jaunāku vairs ja, nav. Ja jā. Kāds mēģina kaut kur pārdot 13. vai 15. gada Saabu, neticiet, tāda nav. Ir jau ir kaut kas tajā automobīlī tāds savdabīgs un interesants, un nu, kas ir šis te? Kas viņam ir puncītī un tad Saab 9.3, ja 11. gada, nu pēdējais, ja redz 9. mēnesī vēl te reģistrēts, tad noskrējiens šim auto ir 145 000. 2-litrīgs turbo dzinējs. No Holandas atbraucis un par dārgām naudām atbraucis? Nē, ļoti demokrātiski. Tātad redz, šis auto izsolē sākuma cena ir bijis 4100 eiro. Oho! Un tātad beiga cena 5500 eiro. Nu, un ar visu transportēšanu un visu pakalpojumu nodokli uz Latviju ir izmaksājies 6560 eiro. Tātad, nu, manā skatījumā priekš 11. gada laba auto 6500, tā ir ļoti laba cena. Nu redz, jā, šitādi nopirkt. Nu, pēc entajiem gadiem būs vēsture, tādus vairs dabūt nevarēs. Tieši tā, tas būs kolekcijas automobīls, vai ne? Tātad šis varētu būt jau ieguldījums nākotnē. Gadi, jā, pēc gadiem 20 viņu varētu pat nevis pa 5 pārdot, bet pat 35. Jā, vai ne? Tas tāds labs pensiju fonds, ja kādam šobrīd ir 5000, ne, 6 ar kapēkam. Tad paņemam Saabu, noturam 20 gadus un ejot pensijā paskat, kā mēs zaļi varēsim dzīvot. Ceru, ka jums arī palīdzēja šī te automobīļu meklēšana, jo nu, mēs pārliecinājāmies par to, ka tas, kas meklē, tas atrod, un nekad nav jāķer pirmais, kas trāpās par rokai, vajag painteresēties, un nu, kaut vai caur autoizsole.lv var dabūt uzticamus, godīgus, labus automobīļus, vai ne? Tieši tā, pārbaudītus, jā. Pārbaudītus, jā. Un kas interesanti, ar piegādi līdz pat, nu, kur vajag. Jā, tieši tā. Lūk! Vai jums ir Saabs, Opelis, BMW, Audi vai Dacia, brauciet pie mums ciemos, būsiet mūsu raidījumu viesis, paskatīsimies, kas mājo jūsu automobīļa puncītī, jo esam atraduši dažādos automobīļos dažādas lietas, tajā skaitā pat beigtus putniņus. Brauciet un pēc tam jau domāsim, ko ar to darīt tālāk info@autodroms.lv. Un tagad mēs ar Aivaru sakam atā!